Par vairumu Latvijā pēdējos gados noķerto spiegu ir aizdomas vai jau pierādīts, ka viņi sadarbojušies tieši ar Krievijas militāro izlūkdienestu. Tagad sauktu par Krievijas armijas ģenerālštāba galveno pārvaldi, starptautiski labāk pazīstamu pēc vecā saīsinājuma GRU. Pagājušajā gadā Valsts drošības dienests sadarbojoties ar militārās izlūkošanas un drošības dienestu par ilgstošu spiegošanu Krievijas militārā izlūkdienesta interesēs aizturēja divus vīriešus. Viens no viņiem šaušanas treneris Andris Pirsgalis vainu atzina un ar prokuroru vienojās par 5 gadiem cietumā. Mums zināms, ka otrā spiegošanas lietā aizdomās turētais ir būvuzņēmējs Valentīns Frolovs. Viņam būs jāstājas tiesas priekšā piektdien. Pierīgā dzīvojošais Frolovs 80. Gados dienējis padomju armijā un, kā uzskata Valsts drošības dienests, ilgstoši spiegojis Krievijas militārā izlūkdienesta interesēs. Ar spēcdienestu pārstāvjiem viņš tikās Krievijas teritorijā un nodeva ziņas par aizsardzības sektoru. No Valsts drošības dienesta gada pārskata var izsacināt, ka Frolovs ilgstoši vācis izlūk ziņas par NATO spēku ierašanos un izvietojumu Baltijā, militārajai loģistikai izmantotajām lidostām, Latvijas aizsardzības spējām un iekšpolitiku. Spiegošanas lieta apsūdzētajam Frolovam pagājušajā gadā tika noteikts apcietinājums kā drošības līdzeklis. Viņa advokāts lūdza apcietinājumu nomainīt pret drošības naudu un pagājušā nedēļā izmeklēšanas tiesnese viņu atbrīvoja pret 30 000 eiro. Frolovu piekrit izlaist tiesnese Biruta Horuna, kur iepriekš medijos pāris reizes pieminēta tieši drošības līdzekļu maiņas sakarā. Viņu uz de facto jautājumiem izvēlējās atbildēt rakstiski. Horuna atzina, ka pastāv risks, ka atrodoties brīvībā, apsūdzētais var izvairīties no tiesas un sprieduma izpildīšanas, bet bijuši jāņem vērā arī citi apstākļi. Ņemot vērā krimināla procesa likuma 244. Panta otrajā daļā noteikto, proti noziedzīgā nodarījuma raksturu un kaitīgumu, iegūtās ziņas par apsūdzētā personību, viņa ģimenes stāvokli, veselību, kā arī citus apstākļus, detalizētāk šīs ziņas nav norādāmas, jo apcietinājuma turpmākās piemērošanas nepieciešams izvērtēšana notiks slēgtā tiesasēdē. Izmeklēšanas tiesnesis atzina, ka izvairīšanās no tiesas, sprieduma izpildīšanas var novērst drošības nauda. Tiesnese neatbildēja uz jautājumu, kā tiks garantēta Frolova ierašanās uz tiesu, bet atzīmēja, ka, ja apsūdzētais nepildīs savus pienākumus, naudu varēs ieskaitīt valsts budžetā. Par spiegošanu Frolovam draud vairāku gadu cietumsots, kas noteikti ir smagāks sots nekā iespēja zaudēt drošības naudu, ja viņš izdomā tā aizmukt no Latvijas. Pašlaik Frolovs ir uz brīvām kājām. Mums izdevās viņu sazvanīt, bet saruna bija īsa. Es neesmu tagad gatavs runāt. Atvainojiet, esmu aizņemts uz redzēšanos. Frolova advokāts Egons Rusānovs, kurš panāca klienta atbrīvošanu pret drošības naudu, sacīja, ka viņa apsūdzības nekomentēs, bet advokāts apliecināja, ka Frolovs uz tiesu noteikti ieradīsies. Sevišķi Krievijas militārā izlūkdienesta aktivitāte Latvijā var skaidrot ar Krievijas militārajām ambīcijām reģionā. Lai gan aizdomās par spiegošanu noķertajiem un notiesātajiem lielākoties nav pieejama klasificēta informācija, ar ko dalīties, Krievijai jebkuras ziņas par infrastruktūru un armijas stāvokli būs vērtīgas iebrukuma gadījumā. Šāda informācija ļauj aktualizēt kartes, iegūt vairāk detaļu par konkrētiem objektiem. Pret Latviju sevišķi aktīvi darbojās Krievijas militārais izlūkdienests. To interesēja ne tikai Latvijas aizsardzības spējas, bet arī kritiskās infrastruktūras objekti, enerģētikas un tranzīta infrastruktūra, kā arī situācija uz valsts ārējās robežas. 2017. Gada aizturētais Alūksnes pusē dzīvojošais Jurijs Stilve Krievijas militārajiem izlūkdienestam vāca ziņas par vietējo armijas bāzi, pierobežā fotografēja skatu, torni un naftas produktu noliktavas. Ar spēcdienesta virsnieku tikās Krievijā. Stilve vainu spiegošanu atzina, dabūja 3 gadu ieslodzījumu, bet nosacīti. Tādēļ tika atbrīvots tiesas zālē. Kas attiec uz kaut kādu informāciju, ar visu jābūt uzmanīgam, ar fotogrāfijām, telefonu. Tad kas tur bija, fotogrāfijas? Jā, fotogrāfijas. Kam uvi un kam sūtījāt? Drūzijām. Draugiem? Krievijā. Jā. Savukārt Latvijas dzelzceļa darbinieks, bijušais Afganistānas kara veterāns Aleksandrs Krasnopjorovs regulāri pārfilmēja no video novērošanas sistēmām NATO militārās tehnikas pārvietošanu pa Latviju un sūtīja video savam kontaktam Krievijā. 2019. Gadā viņam par spiegošanu Krievijas militārā izlūkdienesta interesēs piesprieda 3 gadu un 2 mēnešu cietumsodu.
Aizsardzības ministrs atzīmē, ka darbinieki ar apšaubāmu lojalitāti valstī strateģiskos uzņēmumos var atvieglot ienaidniekam iespēju darboties, ja, piemēram, kara apstākļos ir jātraucē loģistika. Bez loģistikas nekāds karš nenotiek. Mēs redzējām, ka Krievi izgāzās pie Kijevas un citur. Nevis tāpēc, ka viņiem nebija lielgabala, tāpēc, ka viņiem bija slikta loģistika. Konkrētajos gadījumos tas attiecas arī pie mums, un mēs zinām, ka Latvijas dzelzceļš, protams, ir no vienas puses bijis ļoti specifiski integrēta agrāk Padomju Savienības infrastruktūras sastāvdaļa. Un tad, kad viņi ir ļoti specifiski un dziļi integrēta, tad, protams, arī tur ir cilvēka ļoti specifiski integrētām spējām. Jūs atzīstat savu vainu spiegošanā? Nē, neatzīstu. Tie ir izdomājumi un fantāzija. Aizdoms, ka Krievijas militārā izlūkdienesta interesēs darbojies arī bijušais iekšlietu ministrijas informācijas centra darbinieks Oļegs Buraks. Viņš ar izlūkdienesta pārstāvjiem tikās un nodeva ziņas 2000. Gadu sākumā. Pirms dažām nedēļām apgabaltiesa atstāja negrozītu pirmās instances spriedumu par 15 gadu cietumsodu.